Svinīgā gaisotnē valsts svētku priekšvakarā Madonā tika godināti tie madoniešu novada cilvēki, kas devuši nesautīgu ieguldījumu novada attīstībai vai pierādījuši sevi kā īpaši veiksmīgus savas nozares pārstāvjus. Es esmu lepns, ka mums ir šādi cilvēki, kas iedvesmo, kas pamāca, kas rāda savu piemēru, no kura mācās daudzi. Varbūt viņi paši to nejūt, bet es esmu pārliecināts, ka viņi ir piemērs ļoti daudziem. Un viņi ir tas vilcējs spēks, tā enerģija, kas novada attīsta un dot to pievienoto vērtību. Tāpēc nekad nav par daudz pateikt paldies, novērtēt un dot viņiem spēku turpmākajām gaitām, turpmākajiem darbiem un turpmākajām virsotnēm. Koncertprogrammas gaisotnē tika pasniegti 39 apbalvojumi, starp tiem 20 pateicības, 18 atzinības raksti un īpašais Madonas noda pašvaldības goda diploms un goda zīme, ko pasniedza māksliniekam Jānim Seikstam, novērtējot viņa mūža ieguldījumu keramikas mākslas attīstībā un tradīciju izkopšanā. Ikgadu keramiķa darbnīca un cepli apmeklē liels skaits viesu, kā rezultātā darbnīca šogad iegūsi Latvijas turismu uzņēmēju kultūras zīmi Latvijas izmantojums. Godīgi teikšu, ļoti gandarīgs un laimīgs par šo, ka mani tomēr ir ievērojuši, atzinuši un apsveikuši un apdāvinājuši. Kā ir saistībā ar Latvijas simtgadu? Varbūt ir kādas īpašas ieceres savos darbos? Nu, man būs pagoda simtgadēji, būs personāla izstāde muzejā 16. decembrī. Tā kā laipni aicināti. Keramiķa Seiksta dzīve un māksliniecisko darbību caurvīja vienkāršība un sirsnība, caur kuru viņš iemantojas visas Latvijas mīlestību, cieņu un atzinību. Godzīmes ir tikai saņēmuši tiešām daži, kas to ir no tiesas pelnījuši. Un Jānis Seiksta šajā gadījumā ir noteikti to pelnījis, un mēs ļoti lepojamies ar viņu. Tas ir mūsu novada brends un zīmols, un par to nebija diskusija, ka tieši goda zīme un goda raksts ir tas, kas Jānim Seikstam pienākas. Īpašas sajūtas saņemot apbalvojumu pavada nu jau bijušo Ļaudonas pagasta pārvaldes vadītāju Ilzi Dreimani. Pateicoties Ilzes aktivitātei, 8 gadu laikā realizēti neskaitāmi projekti, kas ir bijuši svarīgi pagasta attīstībā. Caur lielām grūtībām tika piepildīts viens no ļaudoniešu sapņiem – pašiem savus ģimenes ārsts un aptieka. Ir gan prieks, gan reizi arī tādas, jā, arī skumjas, protams, jo ir ļoti daudz labi cilvēki, ar kuriem daudzas lietas labi sastrādātas kopā. Nu tagad tā kā sanāk tā kā nedaudz viņus atstāt. Un tā sajūta, protams, tā kā šķiroties no kaut kā ļoti mīļa un no mīļa un dārga, tas noteikti nozīmīgs posms manā dzīvē, gan tas, kā tas mani veidoja kā cilvēku, kā sievieti, kā darbinieku. Nu tā, ļoti daudz plaša emociju gama. Mēs esam ļoti noskumuši par šo viņas soli, bet priecājamies par to, ko viņai var būt dzīve vēl piedāvās. Tas viņas paveiktais ir vērā ņemams? Noteikti, viennozīmīgi. Tur, es domāju, nekurš katrs to varētu izdarīt. Nekurš katrs. Un mums ir jāpriecājas, ka mums ir tik daudz jaunu iniciatīvu iesākts. Mums ir vienkārši jādomā, kā mēs viņas, kā saglabāsim to viņas iesākto, kā pilnveidosim, kā dzīvosim tālāk. Apbalvoto vidū vairāk kārtējas Latvijas čempions orientēšanās sporta Andris Jubelis un treneris Jāzeps Juhnevičs, kurš savu mūžu veltīs dambritei un šaham. Novērtēts arī pedagogu darbs uzņēmēja ieguldījums novada attīstībā un gatavība alaži atsaukties lūgumam palīdzēt, kā arī medicīnas darbinieku pašaizliedzīgais darbs un cilvēku mīlestība, kas ikdienā nevienmēr tiek novērtēta. Ikdienā ir novērtēts no pacientiem, un partija un valdība jau mūs nekad nenovērtēs līdz galam, jo tas jau vairāk ir sirds darbs, un ir lietas, par kurām nevar prasīt samaksu. Un ar tādu domu mēs arī ejam un strādājam. Šī gandarījuma sajūta un vēlme palīdzēt otram ik uz soļa pavada arī Ritu Koskeviču, mediķi ar 50 gadu stāžu, kura šobrīd aktīvi darbojas Latvijas sarkanā krusta brīvprātīgo rindās. Nu, patīkami ir, protams, bet es jau kopš uzzināju, es tik šausmīgi pārdzīvoju, kad pilnīgi man veselība jau ir. Kādēļ? Sadraga, nu vienkārši ir. Nesu, es pelnījusi. Es daru savu hobiju. Bez darba dzīvot es nevaru. Un es eju, daru, ko es varu. Un tas viss pret paldies? Protams, protams. Tāpat kā Ilze Jansiņa, kas sociālās darbinieces pienākumus Liezēris pagastā ar lielu atbildību veic jau 21. Gadu, neskaitot darba stundas un darot daudz vairāk kā amata aprakstā prasīts. Man liekas, pats Dievs man to ir licis darīt,
Vairāk kārtīgi esmu to apzinājusies un daru darbu ar prieku, bet šis darbs nav viegls, viņš ir grūts, viņš ir, es pat atļaušos teikt, arī nenormēts. Ir bijušas asaras, ir bijušas dusmas, ir, man liekas, visas emocijas ir bijušas, bet bez šīm emocijām jau to arī nevaru šo darbu izdarīt. Man ir prieks darīt un palīdzēt citiem, tā ir manā. Tieši tāpat kā Sarmītei Lazdiņai kultūras joma, viņas rīkotie pasākumi ir kvalitatīvi un pārdomāti, īpaši tie, kuros tiek cildināti ievērojami pagasta novadnieki. Sarmīte ir daudz projektu autori un īstenotāji, vietējie saka vērtīgs atradums Praulienas pagastam. Šodien es atpūšos, es tiešām baudu šo vakaru, esmu laimīga, bet tā, strādāsim. Pat būdama pasākumā viņa jau domās ir nākamās dienas darbos, jo Sarmītei Aleši svarīga ir bijusi darba kvalitāte un radoša pieejīt visam. Es domāju, ka tāds novērtējums ir jebkuram cilvēkam nepieciešams, jo nu, tas stimulē strādāt tālāk. Jā, tas tā kā iedvesmo tālākiem darbiem. Par katru no šiem īpašajiem madoniešiem ir savs stāsts. Katrs no viņiem pelnījis paldies par savu profesionalitāti, godprātīgu un pašaizliedzīgi veiktu darbu, par sirsnību un cilvēku mīlestību.